Vai tu jau pieteicies brīvprātīgajos? Kā radās? Mārim bija sen jau tāda ideja. Tieši par veciem ļaudīm, pa viņu problēmām. Un atrisinājās, kā sacīt, nu, šādā plāksnē. Nu, ņemot vērā visus, teiksim, nu ne visus, bet apstākļus. Apstākļus, kādi valda mums apkārt, mūsu sadzīvē, mūsu sabiedrībā un tam līdzīgi. Un, nu, un radās tāds scenārijs. Nu, līdz ar to tas tika iesniegts nu, Valsts kinocentrā. Nu, atzina par labu esam un tā nu mēs tikām pie filmas. Man tas nozīmē ļoti daudz, jo tā bija tāda filma, kurā mēs bijām nu, zināmā mērā vienaudži kopā sanāk, nu, un tādu kolektīvu. Ļoti reti, kad gadās sastapt, mēs tiešām viens otru ļoti, ļoti mīlējām. Un katru rītu mums bija sastapšanās ar apkampieniem un ar sirsnīgiem smaidiem. Un mūsu tas Ziedonis Lošmils, viņš bija burvīgs. Viņš nav aktieris, bet viņš to darīja tik perfekti un tik jauki, ka nu, mēs bijām viena ģimene apvienot ar visi kopā. Es nemāku jums vēl pateikt, tas bija ļoti liels pārdzīvojums. Un skumji bija tas, ka tik ilgi bija jāgaida līdz filmas iznākšanai, pirms viņi parādījās uz ekrāniem. Bet, nu, paldies Dievam, tas ir noticis, un tas ir pats jaukākais, ko mēs varējam sagaidīt. Nu, ja patiks vēl publikai, tad var teikt, kad ir mērķis sasniegts. Un godīgi sakot, es tiešām ļoti, ļoti vēlos, lai publikai patiktu. Un lai viņi arī jūstos tikpat jauki un gaiši, kā jutāmies mēs tajā filmā. Viegli nebija. Zābaki bija ārkārtīgi lieli. Un zeķis kā 3-4 pāri, un kā jūs zinat, tā bija vasara. Un skrējām, kritām, klupām, bet tas nav nekas, tas viss ir aizmirsies jau. Jo, un tas mugursoms, viss bija diezgan smags, bruņuvestis, ļoti, ļoti smagas. Bet tas viss ir sīkums pēc visa tā, kas, paldies Dievam, ir noticis. Bija tāds brīdis, kad aiz smaguma, aiz Veste bija smaga, bazuks ļoti, ļoti smags un neierasts. Un ar to rokā, kad es skrēju, man droši vien arī asaras bira. Bet tas nav, nu, tas viss ir jau aiz muguras, tas ir pagājis. Un paldies Dievam, ka filma ir iznākusi uz ekrāniem. Vy знаете, я первый раз смотрю. И я вам скажу, что Марис Путнинш и Циммерманис великое дело сделали в Латвии для истории латвийского театра. Вы понимаете, о чем я говорю? Весь цвет латышских театров снимался здесь. И нам, когда, ну, мне лично казалось, когда мы снимаем это все, что все весело. И вот они добились, ну, по-русски иногда звучит весельный юмор. Понимаете? Очень грустно это все. Очень грустно. Я так воспринял это. Пронзительный фильм. Pats par sevi latviešu filmā piedalīties, tas jau ir prieks, gods un veiksme. Tātad, jo tik ret mums tiek uzņemts tāds, nu, latviešu films, kad... Es jau visu mūžu esmu gaidījis tādu īstu komediju, kura varētu, teiksim, izdarboties. Nu, tā es gaidu, nu, tā, tāds epizodes mazāks lomīs. Vai. Nu, tā latvieši tā tik nopietni cilvēki izradās. Un kā bija sanākt kopā ar saviem kolēģiem? Nu, kā mēs tagad, tā, ja mēs tiekamies tikai, kad ir parasti, es vienmēr saku ar tev, ka saka, nu, jubilējās un bērēs tiekamies, bet tagad darbā visi.
Valmiera, Liepāja, nu visiem teātriem. Nu, prieks tikties, tā jau mēs nevarētu tiekamies. Man tas, kad vēl noticēja, ka es varu pakustēties un varu kaut ko izdarīt ar saviem lielajiem gadiem. Brīnišķīgā kopības sajūta ar visiem kolēģiem, ar ko, kurus es esmu redzējis kā jaunas aktieras un tagad jau kā seniorus. Un atmiņai man palikusi ir Ušuvi no man formas starpa, kur rakstīts B. Indriksona. Un tajā laikā bija it kā grūti. Nevienam no noslēpums, ka es pāris gadus atpakaļ staigāju ar spieķi, un vispār nevarēju paiet, man bija šausmīgas problēmas. Un paldies dakterim ķirurgam Ilišanam. Viņš mani padakterēja, un kā redzat, es kustos, es eju, es skrienu, es braucu ar mašīnu. Tikko man palika 82 gadi, un es vēl jūtos spējīgi daudz ko izdarīt. Un arī, man liekas, pārsteigums nedaudz bija beigu daļa arī, ko, teiksim, ar skatītājiem parunā. Visi gaidīja, ok, ka beigsies tā, bet tomēr ir pārsteigums. Jā, redziet, beigas. Beigas bija varianti beigām, dažādi varianti, bet mēs šo variantu uzskatījām, ka tas ir vispareizākais, šādu variantu, ka dzīve turpinās, cilvēki nāk un iet, un bieži vien nepamana. Bieži vien zaudējumus nepamana. Pamana svētkus, bet zaudējumus ne. Un tāpēc mēs izvēlējāmies tieši šo variantu, kā vispareizāko, visprecīzāko. Visprecīzāko, kas, teiksim, mums kā režisoriem likās pareizāk, un es domāju, ka arī skatītājam var būt, ka man grūti par skatītāju spriest pašlaik, jo es saku, es katru dienu esmu tagad skatījies filmu, jo tomēr tas ir darbs. Es nedrīkstu vienkārši spriest, bet man liekas, ka tas ir ļoti pareizi, ka šis veids, šis fināls ir pareizais fināls. Nekas nebeidzas. Viss turpinās, labāk vai sliktāk, bet ir turpinājums tam visam. Vec ar vecu tā gulēja, žīts ar pauru cauri skrēja. Rilla sāja, ralla sāja, džimlai rūda, ralla la. Ai virvir, virvir, bam, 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 ai trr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 
beidzās. Paldies Dievam!